Re, viss ēters ir te! Lai gan aizdītajās dienās viena pēc otras parādījās ziņas par jauniem preparātiem, arī tabletēm COVID-19 ārstēšanai, speciālisti uzsver, ka vismaz tuvākajos mēnešos tie nebūs pieejami plašam COVID-slimnieku lokam. Medikamenti tablešu formā, ko katrs varētu nopirkt aptiekā, joprojām nav reģistrēti, turklāt to cena šobrīd mērām 100 eiro. Tāpat ir jārēķinās, ka zāles ir jaunas un varētu būt piemērotas tikai dažām pacientu grupām. Kāda COVID-19 ārstēšana terapija šobrīd ir pieejama Latvijā. Par to plašāk stāst Zandu Ozola Balodi. Šis ir viens no medikamentu skapjiem gaiļazera bīstamo infekciju nodaļā. Te gan nav visi preparāti COVID ārstēšanai. Piemēram, antivielu kokteļi tiek vēsti no citām noliktavām tikai tajā brīdī, kad ar ārstu konsīliju lēmumu tas jāievada COVID slimniekam. Lai gan kopš pandēmijas sākuma medikamentu COVID ārstēšanai ir vairāk, zāles pieejamas tikai slimnīcās. Kopš ceturtdienas Eiropas zāļu aģentūra COVID ārstēšanai reģistrēto sarakstu papildinājusi par diviem un tagad oficiāli reģistrēti ir 6 medikamenti, bet katrs no tiem derēs tikai specifiskai pacientu grupai. Viens no piemēriem – monoklonālās antivīles, kas nozīmējamas tikai daļai pacientu. Turklāt tās jāievada tikai pašā slimības sākumā, citādi tās nepalīdzēs. Jā, teiksim, vīruss jau ir palaidis citus teiksim, procesus organismā, kas tā kaskādi ir aizgājis un iestājušies dažādi cita veida orgānu bojājumi, tad tajās gadījumos antivielu kokteils vienkārši vairs nebūs efektīvs, jo viņš darbojās pret pašu vīrusu. Ir dati, ka daži no šiem antivielu kokteiļiem nav ļoti efektīvi pret jaunu omikronu paveidu. Monta Madelāne norāda, ka visu jaunāko, kas pasaulē pieejams, lieto arī Latvijas mediķi. Tas, kas ir pieejams pasaulē, mums ir pieejams. Ja mēs skatāmies, vai vispār pasaulē ir pieejamas zāles, globāli izdomātas zāles COVID ārstēšanai, tad, kas šobrīd efektīvi ārstētu COVID, tad tādas medikamenti pagaidām pasaulē vēl nav. Veselības ministrijā stāsta, ka Latvijā eksperti seko līdzi jaunāko preparātu izstrādāšanas aktualitātēm un izvērtē visus piedāvājumus, gan Eiropas komisijas ieteikumus, gan ražotāju piedāvājumus. Nevienu konkrētu medikamentu nosaukumu ministrija nenosauc, arī cenas ir konfidenciālas. Taču zināms, ka šie preparāti nav lēti, jo pieprasījums pēc tiem ir lielāks par iespēju tos lielā daudzumā saražot. Ir medikamenti, kuri vēl nav reģistrēti, bet Eiropas zāļu aģentūra var dot padomu par to lietošanu vēl pirms zāļu reģistrācijas. Vienu no pretvīrusu līdzekļiem mēs tagad esam arī iegādājušies. Viņš ir pieejams Latvijā, viņš gan Eiropas Savienībā vēl nav reģistrēts un Eiropas zāļu aģentūra akceptēts, bet jau ir ieteikums par to, kad šādu medikamentu varētu lietot. Un mēs, protams, izvērtējot situāciju, mēs, kā lai saka, nacionālajā līmenī šo medikamentu sākotnēji arī esam iegādājušies. Lai gan farmācijas uzņēmums sniedz arvien jaunus iesniegumus medikamentu reģistrācijai, zāļu valsts aģentūras eksperti norāda, ka brīnumzāļu joprojām nav. Piemēram, vēl pagaidām nereģistrētās tabletes COVID ārstēšanai, uz kurām daļa sabiedrības liek lielas cerības, nebūs piemērotas ikvienam un arī nebūs visiem pieejamas, kaut gan pašlaik pieejamie dati rāda, ka efektivitāte tām varētu būt laba. Nedrīkstēsim lietot noteiktu grupu pacienti ar noteiktām slimībām. Jā. Tā kā ir jāapsver par to, ka tās nebūs zāles, kas būs jebkuram derīgas. Jā. Un arī tas, kad viņas ir jālieto pirmo dienu laikā, pirmo 5 dienu laikā kopš simptomu sākuma, nu, viņas būs ierobežotā daudzumā kādu laiku. Jā, jo pieprasījums pēc viņām ir ļoti liels un vienkārši kompānija jauda saražot tik daudz, cik pasaulē viņas ir nepieciešams nebūs. Visi eksperti un ārsti sarunas laikā vairāk kārt uzsver, ka joprojām visdrošākais līdzeklis, kā sevi pasargāt pret smagu saslimšanu, ir vakcinācija. Un īpaši nozīmīgi šobrīd neaizmirst par balstu vakcīnu. Zandu Ozola Balodi, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.